Tās pretēji domājoši cilvēki, kuri viens otram un paši sev centās pierādīt, ka viņu pasaules uzskats ir vienīgais pareizais. Seksuālo minoritāšu pārstāvis un viņu pretinieks šodien Vērmanas dārzā šķīra metāla žoks un policistu ķēde. Vairāk stāsta Gunita. Sestdienas rīts sākas ar saktas ziedu tirdziņu pārdevēju izmisumu. Darba iela ir slēgta un pircēji pie puķu tirgotājiem netiek. Visu šeit noslēdz, saimniekiem zaudējumu. Mēs neko neesam vēl pārdevuši. Seksuālo minoritāšu pārstāvji Vērmanas dārzā ierodas nesteidzoties. Priecīgā noskaņojumā viņi pārģērbjas gājienam, izritina karogus un izdala plakātus. Tikmēr aiz nožogojuma sāk pulcēties viņu pretinieki. Vērmanas dārzā policistu ielankumā ir aptuveni 300 cilvēku, un tikpat daudz ir arī viņu pretinieku uz ielas, taču viņi noskaņoti daudz karavīgāk. Pazar! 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 Gājiena pretiniekus uzrunā gan mācītājs Jānis Šmits, gan jaunās paaudzes līderis Aleksandrs Liģājevs. Mēs šeit esam sapulcējušies, lai šiem cilvēkiem, kas mums no ārienes mēģina uzspiest mūsu tautai, mūsu kristīgā kultūrai svešas vērtības, pasludinātu dievvvārdu, aizlūgtu un pēc tam miermīlīgi dotos atpakaļ. Mēs atnācām pateikt kategorisku nē atklātai homoseksuālisma propagandai. Ar seksuālo minoritāšu gājienu vadības atļauju Vērmanas dārzā tiek ielaista viņa aktīvā pretiniece Līga Dimitere. Kāpēc jūs esat šeit šodien? Viņai uz krūtīm ir krusts, jā, un varētu domāt, nu kāpēc krusts? Pašlaik nenāsim, tad esam gatavosimies. Tad ir pēc tam. Kam jūs gatavosieties? Notikumam. Sākoties gājienam, policistu Dimiteri palūdz netraucēt tā norisei, bet viņi jau pēc brīža atkal ir klāt. Iznākot no parka, abas naidīgās nometnes satiekas. Respect human rights! Respect human rights! Respect human rights! Gājiens pa Elizabetes ielu norit mierīgi un par vienīgo pārsteigumu parūpējas Līga Dimitere, kur pēkšņi apguļas uz ielas. Tuvojoties norobežotajai Mērceļielai, atkal atskan svilpieni un lāsti. Seksuālo minoritāšu pārstāvji vairāk nekā stundu riņķoja ap un pa Vērmanas dārzu. Šeit esmu, jo šis gājiens notiek pret diskrimināciju, par to, ka lai cilvēkiem būtu vienlīdzīgas tiesības neatkarīgi no dzimuma un seksuālās orientācijas. Kāda ir situācija Latvijā šobrīd šajā jomā? Gājiens pierāda, kāda ir situācija. Pasākums noslēdzās mierīgi, viena policija aizturēja 2 cilvēkus. Viens bija alkohola reibumā, bet otram policistu rokās bija pamanījuši dūmu sveci. Abi visticamāk tiks sodīti administratīvi. Nākamgad seksuālo minoritāšu gājiens notiks Viļņā. Gunita, Ingus Graudiņš, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija. Iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās par 11 deputātu vietām Reizeknes pilsētā cīnījās 14 saraksti, bet šogad uz domnieku krēsliem cer kandidāti jau no 17 listēm. Vietējie iedzīvotāji to uztver skeptiski, neticot, ka jaunie pilsētas saimnieki varētu ko mainīt uz labu. Jo Reizeknē bez darba procents jau sasniedzis lielo pilsētu starpā visaugstāko rādītāju 18%, un jūnijā var sākt pietrūkt naudas pabalstu izmaksām. Turpinot stāsts par lielajām Latvijas pilsētām pirms vēlēšanām, pilsētu pašā Latgales viducī izzināja Maija Migla.